Mums zuda spiediens, ir ārkārtas situācija. Mums jāatgriežas Portlendā. Lidmašīna, kurā atradās vairāk nekā 170 pasažieru un 6 apkalpes locekļi, neilgi pēc pacelšanās bija sasniegusi jau teju 5 km augstumu, kad atdalījās daļa tās korpusa, kādēļ nācās veikt ārkārtas nosēšanos. Veiksmīgā kārtā sēdvieta, pie kuras atlūza fizelāžas daļa, bija brīva, un negadījumā neviens necieta. Taču tas visiem radīja pamatīgu izbīli. Mēs dzirdējām lielu blīkšķi, un tad izlica skābekļa maskas. Un es paskatījos pa kreisi un redzēju milzīgu caurumu. Es domāju, ka tās ir avārijas durvis, bet turpat nebija durvi. Lidmašīnas sienas daļa bija izlūzusi. Caurums bijis leduskapja platumā, norāda pasažieri, un lidmašīnai nosēžoties, lielais vējš pat norāvis kāda bērna kreklu. We are very, very fortunate here. Mums ir ļoti, ļoti paveicies, ka šis nebeidzās ar traģēdiju. Neviens nesēdēja vietās vistuvāk durvīm. Par laimi nebijām kreisēšanas augstumā, kad viss staigā apkārt ir bez drošības jostām un notiek apkalpošana, kas viss varēja beigties daudz, daudz traģiskāk. Kāpēc tā atgadījās, to skaidros izmeklēšanā. Uz pārbaužu laiku ASV regulātors liedzi avio satiksmē izmantot lielāko daļu, 171 no visiem eksploatācijā esošajiem konkrētā Boeing tipa lidaparātiem, kā arī pieprasījis pilnīgi visu šo lidaparātu pārbaudes. Visvairāk to ir ASV avio kompānijām, kas to pārsvarā izmanto iekšzemes lidojumos. Eiropā to izmanto vien divas avio kompānijas – Turkish Airlines un Iceland Air, kuru rīcībā ir vien daži šī tipa lidaparāti. 737 MAX 9 ir jaunākā Boeing 737 modeļa versija, kas eksploatācijā nonāca 2018. Gadā. 737 MAX jau nodēvēts par viskrupulozāk pārbaudīto lidaparātu vēsturē, jo bijis iesaistīts vairākos drošības incidentos. 2019. Gadā tā eksploatācija uz pusotru gadu pat tika apturēta pēc tam, kad tas piedzīvoja divas traģiskas avio katastrofas. Kopš atgriešanās flotē tam problēmu līdz šim nebija bijis. Paula Markusa, Latvijas televīzija.